Re! Viss ēters ir te! Pēdējās divās diennaktīs ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils pazeminās, taču lēni. Vakar ūdens līmenim kritoties Jēkabpilī daļa iedzīvotāji varēja atgriezties savās mājās, bet joprojām ir jābūt gataviem nepieciešamības gadījumā atkal evakuēties. Un šobrīd esam sazvanījušies ar Jēkabpils novada domas priekšsēdētāju Raivi Ragaini. Labrīt! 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 Sagaid, lūdzu, kā tad aizvadīta šī nakts Jēkabpilī, vai ir bijis mierīgāk, vai ir izdevies arī pagulēt beidzot, un kāda pat laban ir tiešām aktuālā situācija? Tātad, protams, aizvadīti viņi ir darbīgi. Cilvēki, kas strādā šobrīd jau pie seku likvidēšanas, respektīvi atsūknēt tos ūdens plašumus, kas mums ir šobrīd aplūdinājuši, strādāja atkal visu nakti, lai sakoriģētu tā, lai kādu lielo sūkni var ievest iekšā tajā vietā, kur ir dambis, vēl jāuztaisē ar dambim stiprinājumi, lai viņš izturētu. Nu, tur daudz un dažādu nianšu, bet katrā ziņā strādājam pie tā, lai jau mēģinātu pēc iespējas ātrāk savest pilsētu kārtībā, lai cilvēki visi var atgriezties savās mājasveidniecībās. Jā, vakar turpinājās arī aizsarga valiņa stiprināšana, un tomēr kāda pat labāk ir šī aizsarga valiņa, aizsarga dambja, tā nestspēja, un kas tiek darīts, lai to vēl vairāk stiprināt, jo skaidrs, ka tā situācija joprojām saglabājas ārkārtīgi bīstam. Jā, nu tas, kas bija paredzēts nostiprināt par šīm dienām, tas ir izdevies izdarīt. Respektīvi, šodien jau lemsim par to, ka varbūt tās noņemt arī šos aizliegumus, ierasties mājās citiem, nu, citam mikrorajonam. Jā. Līdz ar to mazināsim šo zonu, kur bija evakuācija. Un tas, kad ledus, protams, nav kustējies, bet varu iepriecināt, vismaz pēc manām prognozēm varu iepriecināt pļaviņu iedzīvotājus. Šis ledus pie viņiem neaizies, jo mums ir jāver līdz tiltam gandrīz ir pa vidu izskalojums. Tas nozīmē, ka viņš kūs te patās un tiks samalts te patās un pie viņiem droši vien šī masa nu, noteikti neiesos. Jā, skaidrs, ka droši vien vēl labs laiks paies, kamēr varēs aplēst un vispār saprast visu to palīdzību, kas pilsētai ir nepieciešama pēc šiem te plūdiem, kas vēl arī meteorologs saka ilgstoši turpināsies. Un tomēr, vai šobrīd jūs jau sākat saprast, kas būs tie darbi jau pēc plūdu beigām, kas būs jāveic, teiksim, daudz runāts par šo aizsargvaļņa rekonstrukciju, ka noteikti tai vajadzēs paredzēt līdzekļus vai paralēli šiem te operatīvajiem darbiem notiek arī jau tāda mazliet tālākas nākotnes plānošana? Nu, pirmie darbi, kas būs tie nesaistīsies ar aizsargvalmi, pirmie darbi saistīsies ar ceļu atjaunošanu tajās vietās, lai iedzīvotājs savām mājasainiecībām vai no viņām vispār tiek ārā, jo ir sakas salā, piemēram, gan auglīgā virskārta, gan ceļi ir vienkārši aiznesti, tur nevar pat ar džipu tikt klāt, ja, tur šo problēmu, protams, būs diezgan daudz, bet tas aplēsums, protams, nav aiztikts šobrīd, jo mēs nu, nekādā veidā netērējam enerģiju un spēku šobrīd, lai rēķinātu, cik kas ir bojāts, jo tas vēl ir viss zem ūdens daudzās vietās. Un šobrīd viena bīstamība ir tātad sakas līkums metot, ir izskalojis vienu valmi. Nu, valmi vēl nav līdz galam izskalojis, bet aiz viņa ir mājasēmniecības un jau sāk krist koki, piebraukt tur nevar ar tehniku, neko nevar tik klāt. Nu, tā atkal būs nākošā inženierijas doma, kā tikti klāt pie tās vietas, lai viņi varētu sakārtot. Tā kā katru dienu ir ko domāt un ir ko darīt. Jā, runājot vēl par aktuālo situāciju, valsts vidas dienas aicina jēkabpiliešus veikt darbības, kas varētu novērst vai mazināt vidas piesārņojumu risku, ņemot vērā, ka kokapstrādes uzņēmuma Mošakalns teritorijā Jēkabpilī vakar noplūduši 1000 litru motoreļas. Kas tad iedzīvotājiem Jēkabpilī nu, saistībā ar šo ir jāzina un ko viņi var darīt un ko dara pašvaldība, lai šobrīd teiksim, palīdzētu risināt, lai šis piesārņojums nenokļūst? Nu, jāsaprot, ir viens tur, kur šobrīd ir aplūst, tātad no Daugavas klāt ūdens vairs nenāk. Ja? Tātad tās ir aplūdušās teritorijas, kas ir tur iedzīvotāji iekšā netiek. Ja? Līdz ar to iedzīvotāji šajā vietā tiešām neko nevar darīt. Ja tur ir bijis kaut kas, tad viņš tur arī būs. Cita lieta, ja nāk atkal kādreiz ūdens virsū, tad iedzīvotājiem ir jāsaprot, kas ir ar viņu
smērvielām un visādām citādām naftas produktiem un piesārņojušām vielām, kā viņas ir noglabātas, kur viņas stāv un vai viņām var tikt ūdens klāt. Ja? Šī gadījumā vairāk es saku to, ka ūdens klāt vairs nenāk, kaut līmenis neceļas pilsētā, bet Daugava ir savā tā kā gultnē, protams, augstā līmenī, bet no savā gultnē līdz ar to iedzīvotājiem šobrīd tā iesaiste ir ļoti minimāla, ja, tad tie ūdeni pumpējiem prom, kaut kas parādās, tad nu, tur iedzīvotājs neko nevarēja izdarīt. Kā jūs paši vērtējat, cik gatavi bijāt šai situācijai? Protams, ka nu, prognozēt to, kā tas izvērtīsies, droši vien nevarēja neviens, un tajā pašā laikā tā iepriekšējo jau gadu kaut vai pavasara plūdu pieredze, cik daudz tā jums jau deva arī šajā neordinārajā situācijā? Nu, ziniet, kā mums sanāca, protams, mums plūdi ir nu, pārgadiem vai nu, 5 gadi vai katru gadu, nu, tas tur kā kuro gadu sanāk, bet vairāk jau vai mazāk tā ir lauku teritorija, kas aplūst, dažas mājsaimniecības ceļi, un tad mēs jau to ļoti sen jau mākam monitorēt un sadarboties, kā to izdarīt. Ja? Šī gadījumā šis augstais ūdens līmenis, protams, mums lika strauji domāt, kā nosargāt arī pilsētu. Labi, ka cilvēki, kas dzīvo pie Dāmja, pamanīja šo bojājumu, uzreiz tika likti monitorēši. Nu, tas vilnis vēlās apmēram tā, nu, tas darbs nāca klāt, un mēs mēģinājām viņu tā kā risināt un darīt. Nebija tā, ka mēs būtu gatavi ot visām pilnīgi situācijām uzreiz un būtu paredzējuši, kad uzreiz viss tas notiek. Ja? Neviens neticēja, arī iedzīvotāji bieži vien palika mājās, nu nekas līdz, kā saka, pamatiem atnāks ūdens un aizies, ja? Bet nu, tad, kad jau smeļās, kā saka, gultā, tad ir sākas atkal glābšanas darbi. Tāpēc neviens necerēja, ka būs tāds ūdens līmenis un pie tam pilsētas augšējā daļā. Ja? Kā jūs minējāt, Tušakalns atrodas, protams, vienā no augstākajām daļām, nu, pilsētas augstecē, ja? Nu, nevis augstākā, bet noteiksim, lejiņa, bet augšdaļā pilsētas. Un, ja šis ūdens no turienes iet pāri viss, tad lejas daļā ir jau nevis vairs metrs, bet jau 2-3 metri. Ja? Nu, tā kā šīs visas problēmas bija jārisina tekoši. Ja, tekoši. Nu, šobrīd jau mēs esam ļoti, ļoti advancēti šajā jautājumā. Ja? Zinām, ko un kā darīt. Nenormāls paldies visai komandai, kura nu, vienkārši katrs zina savu darbu, katrs ir speciālists, un mums ir piesaistīti hidrologi, inženieri, un nu, daram visu, ko varam. Jā, un skaidrs, ka tā situācija šobrīd varbūt nedaudz arī uzlabojas, un arī kaut nedaudz optimisms ir dzirdams jūsu balsī. Nu, skaidrs, ka šie rīcības scenāri ir zināmi, arī visa dienas strādā un ir gatavi strādāt arī turpmāk tā, kā ir nepieciešams. Vēl nedaudz par to, ka, nu, teiksim, vakar darbu atsāk arī Rēkapils reģionālā slimnīca, arī atsevišķi lielveikali varēja atsākt darbu. Kā ir ar skolām šobrīd? Uz cik dienām tad šobrīd skolas Rēkapila ir slēgta? Tātad, nu, šobrīd viņi ir uz 3 dienām slēgtas skolas, jo man jau vēl nav atlaist, nu, teiksim, atļauts atgriezties tajos evakuētajos rajonos. Bērni ir palikuši varbūt bez datoriem, varbūt bez grāmatām. Nu, tā kā ar ceturtdienu es domāju, ka skolas atsāks savu darbību. Ar ceturtdienu. Nu, skaidrs, to tad jā. Sakosim līdz, protams. Paldies par aktuālās situācijas skaidrojumu šajā rītā, un paldies. Mēs ceram, ka tas optimisms jūsu balsī saglabāsies noteikti arī turpmākajās dienās. Paldies jums, lai veicās. Paldies, veiksmīgu dienu, jā, un cerams, ka tam optimismam būs arī pamats, lai arī tās prognozes, protams, to labāko nesoli, bet arī visos sliktajos scenārijos droši vien ir iespējama labāka un vēl sliktāka versija. Un, protams, varam atgādināt, ka, lai palīdzētu Jēkabpils plūdos cietušiem iedzīvotājiem portālā Ziedot.lv joprojām notiek ziedojumu vākšana. Un līdz šim jau ir saziedoti gandrīz 55 tūkstoši eiro. Jā, gandrīz jau 55 tūkstoši eiro, tā kā to tad arī pēc tam zinās, kur noteikti visprecīzāk un kā tad šīs naudiņas arī izmantot. Sarunājāmies ar Jēkabpils novada domas priekšsēdētāju Raivi.